Mēs esam arēnā Rīga, ir palikušas 15 minūtes pirms manas uzstāšanās šovakar šeit. Tātad es iesildīšu David Getu, jā, to pašu pasaules slaveno DJ, kurš šodien ir pirmo reizi ieradies Latvijā, lai uzstātos arēnā Rīga. Jāizgais apskatīties, kas notiek zālē, ir ļoti, ļoti daudz cilvēku. Visi gaida, protams, David Getu, bet manā rīcībā vēl ir stunda, lai cilvēks iesildītu šī vakara galvenā mākslinieka iznācienam. Tā kā tiekamies tur. Esmu beidzis uzstāties pirms David Geta arēnā Rīga. Jāatzīst, tas bija kaut kas fantastisks. Liels paldies visiem, kas atnāca. Liels paldies visiem par smaidiem, par rokām gaisā, par emocijām. Tas bija kaut kas. Šis bija viens no maniem, noteiksim tā, pēdējā gada labākajiem pasākumiem. Tiešām super. Liels, liels sirsnīgs visiem paldies par atbalstu, par dejošanu, par visu. Tas bija kaut kas. Maliči. Can I make a selfie with you? Sure. Really cool. Thank you for the great show. It was really fantastic and it was nice to see you here in Latvia. Okay, cheers. Once again. Cool, I really appreciate that. Thank you, David. Ciao. Fantastisks vakars, tiešām fantastisks vakars. Nospēlēju ļoti labu setu. Esmu apmierināts par 98%. Šovakar tiešām fantastiskas emocijas. Un kas ir pats galvenais? Beigās es arī nofotografējos ar David Getu. Lūk, ir arī mūsu selfies. Super! Šī bildi ies vēsturē, jo laikam sanāk, ka es esmu vienīgais DJs Latvijā, kurš ir iesildījis David Getu.